Lai cīnītos pret nelikumīgām automašīnu odometru korekcijām, pirms gada Saeimā tapa attiecīgi likuma grozījumi. Pašlaik to virzība ir iestrēgusi. Tikmēr nozares speciālisti atzīst, efektīvāk par sodiem varētu būt plašāka datu publiskošana. Kur palikuši grozījumi un vai tie ir vajadzīgi, skaidroja Kārlis Roķis. 2014. Gada rudenī LTV raidījums aizliegtais paņēmiens skaidroja, cik vienkārši Latvijā iespējams viltot automašīnu kilometru skaitītāju jeb odometru rādījumus. Īsi pēc tā 2015. Gada sākumā deputāts Kārlis Sežans Saeimā iesniedz administratīvo pārkāpumu kodeksa grozījumus, rosinot palielināt sodus gan odometru rādītāju viltotājiem, gan to reklamētājiem, taču izmaiņa nav. Šī iecere ir aizķērusies, jāsaka tā 15. Gadā arī Saeima pieņēma šo te manu ieceru pirmajā lasījumā atbalstīja. Un, nu, protams, bija dažu iestāžu kaut kādu iebildumu parādījās. Tad es sāku pētīt, kur tas likumprojekts ir. Nu, tas ir izskatīts tiesa politikas apakškomisijā pagājušā gada jūlijā, kad es arī biju klāt. Un tad tika nolēmts nākošo izskatīšanu vēl tai pašā apakškomisijā veikt 2. Septembrī, bet šī izskatīšana nenotika un no tā brīža šis likumprojekts nav kustināts. Apakškomisijas vadītājs Gunārs Kūtris uzsver, grozījums pieņemt nav jēga, ja tos nevarētu ieviest. Deputāti jau diezgan bieži var piedāvāt dažādus priekšlikumus likumu grozījumiem, bet vajag arī aprunāties varbūt ar tām iestādēm, kas atbildīgas par šo grozījumu īstenošanu, vai tās ir gatavas no to nodrošināt. Un arī konkrētajā gadījumā šis ir tā lieta, kad uzaicina uz apakškomisijas sēdi satiksmes ministrijas un iekšlietu ministrijas pārstāvis, tad tie cilvēki, kuri ir būt atbildīgi par šo pārkāpumu konstatēšanu, teica, ka tehniski šobrīd viņi to nevarot nodrošināt. Un tas būs zināms arī ieguldījums, lai to varētu izdarīt. Kūtris sacīja, ka Saeimā šo normu varētu skatīt nākamā gada sākumā. Interneta auto vēstures pārbaudes vietnes auto DNA pārstāvis Agars Duļevičs stāsta, ik mēnesi 30-40% mašīnu atklājas odometru viltojumu. Iegādoties šādas mašīnas, pircējs gan maksā vairāk, gan riskē ar lielākiem remontiem nākotnē. Ja tu redzi sludinājumā, piemēram, ir 180 vai 150 tūkstoši, tu droši var pielikt 100 tūkstoši klāt. Tas būs pēdējais fiksētais, kas ir ārzemēs. Jo Latvijā tā ir tāda tendence, laikam nedrīkst pārsniegt 200 tūkstoši kilometru sludinājumā. Citādi tev neviens neskatīsies to sludinājumu. Un, jā, mēs pārbaudām tos datus un ir citreiz tādi kadri, kur ir pat 700 tūkstoši. Kilometru vairāk nekā orģinālais nobraukums. Lietoto auto tirgotāji atzīst, odometru sagrozīšana metēna par visu nozari, tiesa sodi nav efektīvākais līdzeklis. Mums vispār Latvijam tā es visiem liekas, ka vajag sodīt un nezinu, bet vajag uztaisīt sistēmu, kur nu, neļauj to darīt vispār. Tāda nobraukuma caurskatāmība visā Eiropas Savienībā uzreiz to atrisināt. Nu, vienkārši nebūtu to jēga darīt. Lai gan jāsaka arī, kad klienti ir kļuvuši piesardzīgāki un prātīgāki un izmanto visu šīs iespējas, lai pārliecinātos par nobraukumu patiesumu. Lai nenopirktu kaķi maisā, mežāks klientiem vecākām mašīnām iesaka rūpīgi pārbaudīt servisa grāmatiņas, bet jaunākām mašīnām borta datora datus. Papildus mašīnas vēsturi var pārbaudīt pēc šasijas numuru. Ceļu satiksmes drošības direkcijā uzsver, tām mašīnām, kas jau bijušas reģistrētas un tagad atkal tiek pārdotas Latvijā, viltot nobraukumu ir bezjēdzīgi, jo šī informācija visiem ir pieejama kopš pirmās reģistrācijas. Milzīgi sodi arī nerisina problēmu. Saku, nu, mūsuprāt, ka šī gadījumā, ka šī informācija ir cilvēkiem pieejama un atklāta, ka ir dabūs daudz labāks rezultāts. Otrkārt, arī, ja par ko teikt Eiropā runā, jo ne visās valstīs šie odometru rādījumi tiek fiksēti. Ja visās valstīs šie odometru rādījumi tiks fiksēti un šie dati būs valstīm savstarpēji pieejami, tad es domāju, ka šī problēma atkritīs pat no sevis, jo visi varēs pārbaudīt. Un tad es domāju, tas vairs vispār nebūs aktuāls. Eksperti atzīst, odometru viltošana daudz lielākos apmēros notiek ārvalstīs, tostarp Vācijā, no kurienes Latvijā ievada lielāko daļu mašīnu. Cīnīties pret šo datu viltošanu jau nākam pavasar visām bloka valstīm liks speciāla Eiropas Savienības direktīva. Kārlis Roķis, Savas Balodas, Latvijas televīzija.